Pamatprofesija man ir masāža. Masāžas ir kādi 6 veidi. Ir jumeiko, ir sudžukterapija, ir medus masāža, ir klasiskā masāža. Pie masāžas nāk klāt teipošana. Tie ir teipi kokvilnas. Ar viņiem var muskuli iestiept, var savilkt kopā, var locītājus nofiksēt. Parasti to nodarbojas sporta ārsti. Olimpiādē redzēt, ka daudz bija salīmēta lentām. Es to pašu daru. Es pirms izmasēju, tad sasmērēju ar visādām smērēm un pēc tam uzlīmēju teipi. Masāžas iedarbība būtībā pagarina. Viņiem var locītājus nostiprināt, ir vajadzīgs muskuļus vai iestiept vai pacelt viņus uz augšu. Tāds labs palīglīdzeklis. Parasti pie manis nāk tad, kad vairs nevar rokas pakustināt, un galva plīst puš, un nevar asinsspiediens augšā, un nevar saprast, un nevar dabūt ar zālēm neko lejā. Un tad ir, kad cilvēks jau vairs kaklu nevar šādi pagrozīt galvu, kā mums ir Dievs devis. Ka viņš jau griežās ap pleciem, un tad brīnās, ka galva sāp. Loģiski lieta. Jo tiek traucēt galvas apasiņošana. Asins uz augšu pa miega artērijām tiek, uz leju netiek. Man ir stundu uz cilvēku rēķināts, un es ar cilvēku izrunāju. Kas jums kaita, kad sāk sāpēt, ko darījāt, kas sāpē. Šī ir saruna. Un vienkārši cilvēks sāk saprast, kas notiek ar viņa ķermeni, ar viņa organismu. Un, teiksim, arī kā tīra psiholoģija, kā emocijas, kādas atstāja pēdas mūsu ķermenī, kā emocijās veido šie nervu saspringumi. Un to visu vajag vienkārši ar cilvēku izrunāt. Braucu tur, kur man aicina, tikai pašiem jāsorganizējās un uz priekšu par dzīvu.